Lūdzu. No? Aigar, kur tu brauc? Spānijas darbu. Ne, tur es iesēdies. Es uz Gonciņu aizbraucu višķi. Jā. No? Un kur jūs apidēju? Uz Rimi. Jā, uz Rimi ir ekvasāraks cevīr mums. Kas jāpērk Rimi? Ar ko tad pārējie? Pārējie naudu vaina. Uz ko? Uz ko? Uz lielēlu. Uz aliņiem. Uz aliņiem. Davai krāmējumu, gribu. Nāc, nāc. Re, kur Aigars jau sakrāvēja. Re, kur Aigars. Stikla desa. Skaidrs stikla desa. Jāsna. Reku, mēs ko su pirmās pirkom. Reku, vēl. Baterijas telefona, klitelefona. Tur es ģelā vīļa, visu laiku pa telefonu pļerkst. Cipa atvaļinājums. Abi da. Divi vienādi. Da. Frukti. Nāda boļša dēta. Un ko šitais? To mums cerams neizmantosim? Jā, to mums laikam cerams nevajadzēs. Vai nav bišķiņ pa vēlu to? Vai nav priča? Uz vēlu? Nav priča. Aigars šodien arī gulēšu ar šo caporīti. Malē, redzēt. Ir parakstījis līgumu sūrāko. Ar atzervis? Jā. Kas te? Nāda priča un izskatībā. Un šī te? Superkaus rulē. Rulē, rulē. Dubļakaus. Desmitos. Un kur tad, kas tur tāds? Vēls? Viķis rulē. Un sīķik skatās mentu kaut kādas karus. Mentu karus. Mentu karus. Privet. Nu, cik tu tālu brauks ir, ko? Spīrs? Galam. Taisi, ka līdz galam braukšos. Viņš saka, ka... Cik vēl ir? Stundas? Sešas, ne, nav jau daudz. Sešas. Vai viņš tad nokritīja? Tu jau nevar nokritīt. Sešas. Nu, labi. Komentāri? Rulē. Uz kurieni? Tur. AKP? AKP? Tāpēc, lai Kirils nenāk. Jā. Kirils vispār Krakovā, ko tu straucies? Nu, tas mums paralēli kaut kā iet. Cik mums jāiet? Mums rozetes jāaizņem. Laka špūri. Sveredz. Aigariņ, kā jūties? Es labi jūtos, noņēmu stūri man nost, tagad atpūšas. Super, neizskatās, bet atpūstās praviņš. Praviņš vakarā. Ok, pieradāju. Nu šeit komentāri lieki. Taļī pārīts, jā? Ko dari? Pārkojamies. Šitā, jā? Mēs esam pāri. Visi laimīgi izgājuši tehnisko. Miķis jau steidz kaut ko mainīt. Ko tu tur Miķi maini? Es no prančiem maskuļu. Ā, nošpikoju no stāriem, jā? Jā. Otrādā griepas apmetu? Tādi stāri apdzīsim. Apdzīsim? Otras griepas ir apmainīt. Labi, labi. No tavas mutes. Dieva ausī. Jā. Rūpijs arī ir ieradies ar visu manedžeri. Čau, Rūpī. Menedžeru, menedžeru. Beidzot, esi menedžeru mums atvedis.
Drīz sāksies ballīte. Kas tie pa budēlīšiem sanākuši? Nu, mēs atrādām. Čuši! Mēs jau divreiz gājām un dezinājām. Bedīts tur ir. Mēs te sameklējām tam, kā pie medīšu gājām. Un es domāju, ka vajadz arī karoli. Bet nu, uz kūpu, tā vēl nāc. Mēs aizzināsim paši. Paši. Kas tev tur aivarīt? Pārpratī, zin? Ka Mikš teica, ka jā, būs labāk. Nē, teicu, ka būs labāk, viņš teica, ne tikai tev. Nē, es teicu, ka man būs labāk, es nebraucu. Jā, ne tikai tev arī citiem būs labāk. Bet man ir bijis tā, ka es no starta tur, nu, brauc stājās visu startam, tur savu spūrītes iemēkam nostājot, kīrēs nosaistā. Es saprotu, ka tas ir citu vietu. Kā nelaime. Es vidrišos, ne, bet kas tas bija? Viļakā, laikam. O, žoklis atrasīs. Startā kā pacēla augšā, tās šitā te pāri visiem vienam mugurā. Viļakā, man liekas. Viļakā, viļakā. Pilu, un vēl grūtāk bija ķēgumā, kad bija viens tās starts. Ka mēs visi aizbrauc uz trīs kirli palikām. Monta noslāp un mani uzbrauc virsū Kirilis. Jā, jā, Rīvis salauza moci, Monta aizbrauc tālāk. Kirilis man uzbrauc virsū un Monta vienkārši noplīt. Nu, jā, tas ir trīs palikā Kirilis. Tas ir labs, jā. Nevarēja pavrākt. Bet Rīviem bija galīgi. Citādi tu taisies braukt? Saise. Vai mums ir iemesls uztraukties? Aigar. Nav mums vispār. Jūs esat pilnīgā mierā, ja? Kā tā pūkot? Nu, pierudājāt. Miķi braksties tur. Tu tik smagāji rallies. Pastāsti, ko tur dari? Es? Jā. Gribu, lai nepazūd riteņi. Tu domā, tev var pazaudēt. Nu labi, skrūvē, kārtīgi. Labi. Un ko galvenais? Kirilu mehaņors dara ko? Riepas maina? Nidrauc saturgu. Jā? Liks ātrās riepas? Nu, labi. Un tā kā krit noznamoši pret sēdi. Ko tu te dari? Izklēdējos. Tikai. Tad visiem jāstrādā. Un ko Kirila bēbis dara? Nē, nu ēdara kapīte. Ēd un dzer, jā? Ēd un dzer, jā. Reku, Ingvar piepažam. Laba zaceļa. Jā. Un kas Moņķikam top kāda māksla? Nu, mums ir ārķis. Kaut kāds un domājam par... Nu, labi, grieziet prātīgi. Tu nepārēdies.
Vaļā, veļas mazgātājiet. Pats laina. Agrīt esam modušies, Aigars arī redziet ir modies. Sīki komentāri par šodienu. Mainam riepas. A, kāpēc? Lai būtu foršāk višu, tāpēc, ka slīdēs mums kājas. Jā, tā kā tā. Lietas ir panākt uzlīs un arī izskatās, ka līs visu dienu. Būsim... Lietas uzlīs, līksmība sākās. Līksmība sākās. Siņķiks arī ir gatavs lietu un pāsties kās pa zābaciņiem. Viņķis rosīgs arī grozās. Kaimiņa žāvē cīngu. Nu labrīt, kāds noskaņojums? Kaujiniecisks to. Kaujiniecisks. Pirmā kauja jau tiek veikta ar maizītēm. Pirmā jau tika veikta treniņā. Jā. Jā, mēs karinās. Lielie kauni ideāli. Tā tik būs mums. Vai ne, Rinaldi? Es esmu latvieši. Parādīs. Parādīs, parādīs. Es varam vai nevaram? Visu varam. Vai nerūpī, visu varam. Un ko pats galvenais managers mums teiks pa šo rītu? Managers meklē elektrību. Redzētu gaisu, nav gaisa. Meklē, meklē. Kāds ir noķēpes? No. Man tā filmē, man tā jāzina. Nu kāds feelings, Aigariņ? Boje voice. Boje voice. Wow! To viņi uzvis mītās riepas. Un lai visi... Iztos ir stārtu. Un... Parādīsim visiem, jā? Uzvarēs. Man jau... Pēdējais brauciens un piesaistīs ir, ka nav dzeltenā fona. 5 minūtes līdz būtu slēdzās. Kurā gukļi, bļēd, viss, viss, tev bija jāpār, viņi man jāpār taisot.